draugi un aktīvā dzīvesveida piekritē. Klāt pieķert sportojot 8. epizode. Un šoreiz esam ciemos pie jaunizceptiem Latvijas čempioniem. Jautāsiet, kāpēc baloni? Nu, ne jau lai viņus sveiktu, bet gan dotu viņiem kādu ļoti amizantu pārbaudījumu. Bet tas jau raidījuma beigās. Skatieties, aiziet! Pieķerts sportojot raidījumu sākumā sacījām, esam ciemos pie jaunizceptiem Latvijas čempioniem. Un šie čempioni ir Frisbijā, Salaspils VT komanda, dubult VT. Varbūt sākumā tad precizēsim to nosaukumu, ko tad tas dubult V tur īsti nozīmē jūsu nosaukumā. Dubult V nozīmē Wild Things, tā kā Salaspils Wild Things. Labi, Latvijas čempionu tituls, tas pa kaut ko liecina. Protams, tās ir uzvaras, noteikti arī kāds zaudējums, neveiksme, bet tomēr kā vispār šī sezona? Kā čempionāts? Kopumā sezona diezgan labi iesākusies visos turnīros, kuros mēs esam piedalījušies, ir pirmās, otrās vietas bijušas. Varbūt Latvijas frisbija līgā nepaveicās pirmajā aplī, zaudējām pa vienu punktu Rīdziniekiem, bet kopumā ļoti produktīvi, rezultatīvi. Kad frisbijas principā tikko sāka spēlēt Latvijā, tad dominēja galvaspilsētas komandas. Tagad tas viss ir tā dominants pārkāpusi uz pārgājus uz Salaspili. Kur ir tā sāles, kur tas slēpjās viss? Nu, Rīdziniekiem ir lieta tāda, ka viņi piesaist daudz studentus. Viņi spēlē to laikam, kamēr viņi studē Rīgā, un tad arī viņi ir spēcīgi. Un tagad ir vērojams tas, ka daudz pabeidz gan bakalaurus, gan maģistrus un brauc atpakaļ uz savām pilsētām vai kaut kur citur. Un tā tie spēlētāji pa vienam vien aiziet projām. Bet nu, Salaspilī visi savējie, kā ir, tā ir, un tad mēs kopš jau laika sākuma spēlējam kopā. Nu, mēs tā kā sākam strādāt ar tiem jauniešiem bišķiņ agrāk, un tas tā kā dod mums vairāk laika, lai viņi izaugtu un aizietu projām vai neaizietu projām. Teorētiski, ja tavu sacīto uzliek uz papīra, ir izveidojusies Salaspilī tā kā frisbija piramīde, ir lielā komanda, tad jums ir junior komanda un esot vēl arī skolēnu komanda. Nu, jā, taisnība tev ir. Īstenībā šis ir tās pirmais gads, varbūt, ka tā piramīda ir tāda vēl, teiksim, apjomīgāka, un tajā pašā spicē šobrīd esam mēs, jauniešu komanda, kurā spēlē pārsvarā 16 līdz 18 gadīgi jaunieši. Pēdējos gados ļoti progresē, un jo šobrīd jau izcīnīt 4. Vietu Latvijas čempionātā, kas, manuprāt, ir ļoti labs sasniegums. Un tad, jā, tad arī skolas komandas, tajās arī spēlē daļa no mūsējiem spēlētājiem, tie, kas ir vēl skolas vecuma bērni. Bet ir arī pavisam tie mazie, kas ir mums šogad paņemti, ir 12 līdz 14 gadus veci bērni, ar kuriem strādā treneris Reins. Viņš ir arī Latvijas junior izlases treneris. Un viņš ir uzsācis tādu apjomīgu darbu ar jauniešiem. Viņam ir apmēram 20 bērnu grupu, kas Salaspilī nodarbojas Frisbiju. Un tā ir tā mūsu nākotnes cerība, varētu teikt. Nu jā, tikai piesaistot jaunus spēlētājus ar vien gados jaunākus puišus, varētu izdoties saglabāt to Frisbiju tradīciju gan Salaspilī, gan Latvijā kā tādā. Un tā ir tā mūsu laikam lielāka cerība. Mazliet par junioru pārstāvi Jāni, jā, pastāsti, kā jums sezona, 4. Vieta tomēr augsts sasniegums Latvijas čempionātā? Jā, tas mums ir ļoti augsts sasniegums, mums ir katru gadu paliek tie sasniegumi arvien labāk un labāk. Manuprāt, tas ir tā kā dēļ treniņiem ļoti daudz, jo mēs tagad cītīgi strādājam, mums ir laba kā reiz komanda, pirmā vieta no kā mācīties, jo zinu, ka viņi paši sāka trenēties, viņiem nebija tā kā tas paraugs, kas mums ir. Un tā kā es domāju, tas mums ļoti daudz arī dod. Kā sacīja, apetīti roda sēdot, kur ir jūsu apetīti, kur ir tas jūsu saldais ēdiens? Nu, mērķis droši vien gribās jau mūs tajos pašas apspēlēt, jā. Izcita mūs ārā pusfinālā. Šogad tā kā centīsimies nākamgad mēs viņus tāpatās. Augstat pēc revanša? Protams. Arī sezonas laikā esam bijuši Baltkrievijā, esam bijuši, nu, tur, kur esam bijuši jauktā sastāvā, esam bijuši arī Ungārijā, Budapeštā jauktā sastāvā, kur paņemam kādus no junioriem, izveidojam bišķi plašāku komandu, nu, jo, teiksim, ir garāks un grūtāks turnīrs. Varbūt esam pastāmies, kā jaunie spēlē, un pagaidām viss ir bijis ļoti labi un arī sev pierādījuši. Un arī šīs nedēļas beigās mums notiks tāpat Salaspilī Baltijas frisbija čempionāts, čempionu kauss, kur piedalīsies labākās Baltijas komandas, un arī tajā mēs esam paņēmuši
no jaunās komandas pāris spēlētājs, kas mums palīdzēs paplašinās mūsu soliņu. Jā, arī pieredze kaut kāda iegūs. Nu, tā noteikti vērtīga pieredze. Arī šonadēļ jaunieši atgriezās no Lietuvas čempionāta, kur dzīvēnā kārtā izcīnīja Lietuvas čempionu tituls. Tā kā mēs esam nevis Latvijas čempioni, bet arī Lietuvas čempioni. Un arī Baltkrievijas čempioni. Salaspils komanda šogad var lepoties ne tikai Latvijas čempionu titulu vīriešu grupā, bet arī meitenēm jums ir zelts. Ko varat pastāstīt par meiteņu komandu? Žāl, ka viņš šoreiz nav šajā treniņā, bet nu, tomēr kā Salaspils pārstāvji? Nu, mūsu meitenes arī malēķi jau ir izcīnījušas čempionu titulu. Tas sanāk ir trešais pēc kārtas meitenēm. Šodien viņas nav, jo viņām treniņš šodien notiek Ogrē. Sparingo ar savām sīvākajām pretiniecēm Ogres momentu. Labi, puiši, man atliek tikai vēlēt jums veiksmi, lai jums izdodas gan Baltijas čempionātā, gan arī ārā, gan arī nākamu sezonu nosargāt Latvijas čempionu titulu. Pieķerts sportojot dulās sacensības. 3, 4. Pieķerts sportojot. Jā, Pieķerts sportojot dulajās sacensībās ar hēliju pildītiem baloniem, stafeti un tādiem nopietnu pārbaudījumu, bet tajā pašā laikā arī varēja pasmieties. Jā, uzvarējušie Salaspils lielie puikas, lielie vīri, nopietnā konkurencai un sīvi bija necīņa. Bija sīvi. Līdz pēdējiem. Hēlijs netraucēja, palīdzēja. palīdzēja. Viņš starts. Vinēja, labi starts. Nu, starts uz urā, jā, finiš arī nebija slikts kopējā grupas piepumpēšanās, atspiešanās no zemes, teiksim tā. Nu jā, nu, protams, par labu padarīt darbu ir arī balviņa, un šoreiz dāvāsim jums šaha un dambretes komplektu, lai jūsu garajos pārbraucienos uz, pieņemsim, uz Ventspili, kur jums arī jāspēlē frīzbīs, nebūtu garlaicīgi un varētu izdomāt arī savas stratēģijas. Tā ka lūdzu, ņemiet. Paldies! Jā, cīnīties! Jā, lai jums izdodas nākamajā sezonā nosargāt Latvijas čempiona titulu. Paldies! Paldies! Piedzimi sportojot! Jā. Viņi ir piedzimuši sportojot, bet mēs esam pieķerti sportojot komandu un meklēsim tālāk nākamajās sporta medībās. Kur, ko, kā skatieties jau nākamajās epizodēs. Tiekamies! Atā!